Apmēram 50 cilvēku šodien pie iekšlietu ministrijas ēkas protestēja pret ieceri pagarināt latviešu valodas eksāmena kārtošanas termiņu Krievijas pilsoņiem. Saima par to plānojas lemt nākamnedēļ. Plašāk stāsta Krišs Kairis. Portālā manabalss.lv parakstus vāc gan tie, kas uzskata, ka jāsamazina valsts valodas pārbaudē noteiktais vecums lieksnis līdz 65 gadiem, gan arī tie, kas uzskata, ka eksāmena termiņa pagarinājums nav nepieciešams. Ja pieskaita vēl okupācijas gadus, tad es domāju, ka bija pietiekami ilgs laiks, lai iemācītos valodu, un es domāju, ka divas gadus nedos viņam neko. Saimā nākamnedēļ plānotas diskusijas par imigrācijas likuma grozījumiem. Tos pirms izsludināšanas apņēmies izvērtēt arī valsts prezidents Edgars Rinkēvičs. Valdības pieņemtais lēmums paredz, ka Krievijas pilsoņi, kas nav nokārtojuši valsts valodas eksāmenu, iegūs iespēju to izdarīt vēl divus gadus. Precīzu datu par to, cik cilvēki nokārtojuši valsts valodas eksāmenu, pašlaik vēl nav. Pēc pēdējās publiski pieejamās informācijas, aptuveni 5000 vispār nav likušies nezinis par eksāmeniem. 1. septembris ir bijis šīs termiņš, kad zūd termiņš pastāvīgai uzturēšanas atļaujai, un ir šīs 90 dienas brīvprātīgai izceļošanai. Protams, ja šīs cilvēki šajā termiņā vēršās, jo šī paziņojuma mērķis ir vēlreiz šo cilvēku aicināt darīt zināmu par sevi, par tiem apstākļiem, kādos viņš atrodas, tad jau sekos pārvaldes individuāls process, apstākļu skaidrošana, kur iespējams, protams, būs lemt par šī termiņa pagarinājumu. Datus par to, cik Krievijas pilsoņi šajā laikā likuši valodas eksāmenus un cik nolikuši, atbildīgie sola sniegt jau nākamās nedēļas sākumā. Krišs Kairis, Ivars Šepickis, Latvijas televīzija.